jau ir tas radošais jau mūs vai nu ir iekšā vai nav. Tas tev dzīs un meklēs, vai nu tu taisīs vienu vai otru. Nu, tas jau, laikam, tas jau jāskatās tad visai manai dzīvē gājas cauri, kad nu, kaut kur, kaut kas vienmēr ir. Ir jāatrod un jāmeklē, un, un tāpēc tā fotogrāfija varbūt. Es esmu, nu, man arī, mana mamma bija, bija daļamata meistere. Viņa toreiz par, es esmu no Limbažiem pats. Limbažos bija jā, nu, tā daļamata apvienība, un tad viņa tur nu, nāca parādīja dāmām, kas nāca kā tur vajag to un to darīt, un tad nes viņai darbus, un viņa savāca, un tad dēdāk uz Rīgas centrālo daļradu. Stants ir bijuši aktris, aktris un režisori, tā kā visu laiku kaut kur maisījies. Un tad mans, esmu kāds bērnības, jaunības draugs Juris, Juris Tiščenko, toreiz Rapa, tagad Telnieks. Tie jau mēs visu kopā gājām, tā kā kaut kas jau visu laiku. Tad es tikai nu, nevarēju atrast sākumā jā, tas sports, jā, kur, kur es varēju. Mm. Bet tā fotogrāfija kaut kur, tas, es atceros, ka kaut kur 66. Gadā laikam bija, kad Rīgā bija pirmā Interpress foto izstāde tagad ir Arsenālā mm-hmm. vēl viena no pirmajām. Un es aizgāju, un tad, es, tad man liekas, es sapratu, jā, tas, tas man paņēma uzreiz, ka es gribu to. Es zinu, kad es no studentu naudiņā mēģināju nopirkt jau kaut ko, toreiz kaut kādas fotokameras jau neizdāju, bet eksponometrismas jau man tāda, ka kameriņa kaut kādā mājā bija vēl. Un tad, bet jā, tad ogrē, un tad es sākumā mēģināju pats kaut ko. Un tad beigās es nu, uzzināju, ka ogrēja klubiņš, fotoklubs jau toreiz bija dibinājies. Tas jau bija pēc armijas, jau godīgi sakot, es atnācu 71 no armijas. Un tad es aizgāju klubiņā, tad man tur bija fotokursos es gāju, iemācījos, un tā no tiem laikiem nu, tā fotogrāfija paņēmus, un tā tas visu laiku notiekās. Nu, tā ir, es saprotu, jūs tieši dokumentālo fotogrāfiju nu, aizrāvies. Tas ir, nu, jā, tas ir atkal drusku cits stāsts. Sākotnēji, es jau varbūt, ka esiet papētījusi 60. un 70. Gadu fotogrāfiju, tad tā ir principā tāda uzstādījuma fotogrāfija, vairāk kā mazāk. Tagad saka salona fotogrāfija, kur cilvēks izdomāja kaut kādu bildi, izdomāja kalnu, liela saulīte galā, un viens cilvēks, kur cīnās, un no tad ceļš uz saulē no nākotni. Tāda. Nu tāda es tā brutalizēju drusku ar pateikt. Nu, jā, protams, man, man arī tādas ir tādas bildes, es taisīju, tā laikam priecājos. Un, un tad ogrē par klubu foto studijas vadītāju atnāca Egons Spurs. Mm-hmm. Un viņš atnāca tad, tādām jaunām vēsmām, it kā sākotnē viņš pats arī ne, bet viņš atrada arī sev, manprāt tagad par to it kā varbūt kā mazāk runā, bet viņš atrada arī, tā saka, atbalstītājs, tas bija Andrejs Grants, kas atnāca kā, kā jauns, jauns fotogrāfs. Tad, atnāca, tad parādījās Mārtiņš Zelmenis, Interuka, visi. Šie cilvēki, viņi bija jauni, viņi jau tikai, tikai sāk, bet viņi jau, jau pieteicās ar tādu, kad, tā jau, tas, ko tagad tais visi fotogrāfi, tā jau nav vienīgā fotogrāfija pasaulē. Pasaulē ir arī cita. Pasaulē ir šis radošais dokuments. Mm-hmm. Es runāju, pat, pat ne pa dokumentu, dokuments jau. Dokumentālā fotogrāfija ir tas, kas ir jūs ID kartē, ko var iet cauri visam paskontrolēt, jo ar radoju ar, ar psiholoģisko portētu paskontrolēt savu lēdīs. Bet tagad tur viņi, viņi nāca šo radošo, radošo dokumentu. Un pats Spurs arī, viņš arī sākumā, viņi arī, arī bija tāds tāds uzstādījuma bildes, bet viņš, viņš atrada un tā, tā izveidojas tā, tā, tāda ļoti laba sadarbība. Un, un tik iet šis seši. Mūsu sākumā jau, tad, kad mēs it kā ogres foto klubs sāk šādu fotogrāfiju un vairāk parādīt, tad jau mūs jau tur visādi jau pat apsaukā. Jā, tie jau jūs bijat tādi celmlauži šajā jomā. Miskasnieki un tam līdzīgi, ko tad jūs netaisiet smukas meitenes, bet jūs bildējat tikai miskas un tam līdzīgi, nu, nu tā, jau, jau tur varēja daudz kas jau skaisti tajās ēnās un katrās stūrī tikko var atrast. Nu, tad vēl, vēl otra lieta pie tādu radošā dokumenta, es it kā taisītās. Tās bildes jau kaut kur vēl, un tad mums bija tāda laba sadarbošanās bija ar Aleksandrs Ļusarjā no Maskavas. Mm-hmm. Viņš Maskavas fotogrāfs, viņš miris jau, bet viņš ar Egonu Spur draudzējās. Un, un viņš bieži vien atbrauc pie mums, mēs viņam arī pirmo reizi, viņam, viņa Maskavā viņa neizstādē, mēs šeit ogrē, principā viņa pirmo personālu izstādē, mm-hmm. kam mēs likām laukā un, un tad tā kā tā draudz. Un tad viņš vienā reizē viņš atbrauc un
Mēs tā kā sēžam visu kaut kur un Egons, bet tā bija pirmā reize par, ja. Un Egons Spurs, saka, viņam redz, toreiz Rīgā bija Vilhelms Mihailovskis, un Spurs saka, redz, ka mūsu sauc Vitals Mihailovskis. Un viņš tā paskatījās, man bija labi, un viņš rāda tās bildes, viņš uzreiz saka, viņš saka, kāpēc, tu taču esi Mihailovskis, nevis Mihailovskis. Nu, ko viņš to domā? Viņš teica, viņš saka, kāpēc, tu taisi līdzīgi kā viņš? Jā. Nu, nevien jau tādas paši neatkārtē, bet līdzīgs. Viņš teica, tev taču ir savs. Un no tās pakas, ko es viņam rādīju, viņš teica, viņš tās to visu, viņš saka, var likt malā, viņš saka, paņem šo te bildi, viņš teica, lūk, kāpēc tu netaisi tādas? Tad tu esi pats vienīgais nācies. Tas tā ir tava bildi. Bet tad citās, viņš saka, tu kaut kur esi līdzīgs citiem, kāpēc tev vajag līdzināties? Tas bija tā kā pa. Galva, ja mēs taču šis cīnījies darīt, tur ir... Tā, lai sanāk tā kā lielajiem māksliniekiem, jā. Pasaka, ka tādās un nevajag. Un man beigās pasaka, nekā. Nu, un tad, un pēc saka, tas, kad Andrejs Grants bija, un viss viņi jau gāja jau principā arī šo ceļu, jau Valds Kleins, nu, viņš nevien mūsu klubiņā, bet viņš pie laika paliekam rodas pie mums, un viņi katrās viņā Rīgā, tur mēs bieži pie Gons Spuru mājās, un bijām vakaram, cauriem vakariem sēdējām un runājām par fotogrāfiju. Tā aizgāja tā tas radošais dokuments, un tā mēs jau, es katrā ziņā viņas palicis līdz galām, un mēs ar savā klubiņā mēģinām. Bet jūs kaut ko citu arī esat tā paralēli mēģinājis darīt, vai tikai konstanti? Konkrēto, nu, piemēram, mākslas fotogrāfiju vai nu, viņa, tādā virzienā? Viņa ir tā mākslas fotogrāfija, bet es saku, sākotnē, es varu parādīšu. Mm-hmm. Tāpat jau ir. Grāmatu mēs varam varbūt ka paskatīties. Nu, šī bija tā bildi, kas viss ir, es teicu, kāpēc netaisi tāds? Viņš saka, super bildi. Es tā domāju, nu maliņa kaut kā parādīšu viņam to, bet nu, tur nekas nav. Viņš saka, miljons. Nu, tam, protams, es sapratu, kāpēc tas ir miljons. Un te kaut kur, man liekas, kaut kur arī bijis no tas, kas sākotnē. Nu, šāds te, nu, te ir tas, ar kaut kādiem simboliem strādāt, un te ir tas, ko es teicu, ar ceļš, viss ir vīlējām uz skaisto, grūto, saulē no tāli, bet tas ir vienkārši diezgan, mēs varam izdomāt to, es uzzīmēju, piemēram, to savu ideju, ot man tā vajag, nu, un tad sameklēt trīs negatīvus, uztaisīt, tas bija grūtus, sameklēt trīs tādas negatīvus un salīk viņas kopā viss. Šeit tas ir tīrāk savūt, ka tāds, bet arī, nu, tās ir sagatavot. Tad es sapratu, ka man daudz interesantāks ir un daudz sarežģītāk ir šāds te, noķertu momentu. Jā. Un te. Un viņi patiesāk, ja šeit, es nezinu, nu, cikiem tad šeit uz to brīdi varbūt, ka viņi ir interesanti, bet šeit viņi paliekuši, tā ir ogra, un viņi paliekuši ar dzīvi, jā, ar dzīvi cilvēkiem, jā, un laiks, mm-hmm. Labpiela, tas ir uzņēmts, un tā vērtība nāk tikai, jo gadi, jo vērtība nāk vien vairāk kārt, tā kā. Tā kā to es darīju, bet, nu, tagad es, principā, es mieģinu tikai. Bija šī pēdējā izstāde, bija tas iela fotogrāfija, kur es, principā, zem šī nosaukuma, kas diezgan tā ļoti elastīgi ļāva. Arī man šeit ir melnbalta, bet tur bija krāsaini, es vienkārši gribēju daudz saka, viņš saka, kāpēc tu būdē tikai melnbaltās? Nu, man patīk šī tonalitāte, ka es tur varu spēlēties, bet krāsaina, man bija fotogrāfijas arī krāsainas. Bet viņas nevienmēr viņas var ielikt, nu, gan sižetiskā ziņā, mm-hmm. nevar ielikt kaut kādā kolekcijā iekšā. Viņi ir uzņemti, viņi ir labi, bet es neatradu vietu. Ja te man ir pa krāslau sērija, pa krāslau man ir ogris sērija, tad, ko es uzņēmu Ķīnā vai kaut kur citur. Nu, es viņas nevarētu atrast, nu, tas nekā vesels sērija, mm-hmm. tur neiznākt laba, bet... Un tad es tagad atradu, ka esam tā iela fotogrāfijas ar principā ļoti daudz un ļoti labi. Tas viss saskan tieši atbilstē tēmai, tas ir uz ielas, tas viss iela notikumi ir atainoti mm. atbildē. Jūs daudz esat fotografējis tieši cilvēkus un arī, nu, ne dabu, bet pilsētas vidi, piemēram. Un jūs esat dzīvojis ārzemēs. Un kā tas ir? Vai Latvijā un ārzemēs tam ir kaut kāda tāda liela atšķirība radikāla? Principā jau nav, es vienmēr es to esmu teicis, tāpēc, kad
Nu, tas, ko fotografēt, ir visur. Sākotnēji, protams, kad tas ir, kad tu atbrauc tam ārzemēm, un tur ir gan krāsas, gan visādi tādas, pati vide ir nu, atraktīvāk. Un tad liekas, es pat atbraucu Skopjā, es nefotografēju vienkārši. Es nevaru saprast. Jā, no visa, ko jā, vajag. Jā. Es jau varu nofotografēt to, bet to es pat to pašu varu atrast turismu albumos. Kāpēc, domāju, tas, ko es tur, kas ir tas, ko es gribu redzēt no tā, ko es gribu par to teikt, ko es gribu pateikt kaut ko. Un es nevarēju, ilgu laiku nevarēju. Un tad kaut kur tikai laikam, pēc kādiem diviem gadiem, es tā atradu, es varu sākt kaut ko, man ir kaut kāds viedoklis par to, ko es tur gribu. Jā, tātad to vidi ļoti vajag izpētīt. Ko... Jā, viņi jāpierod un jāizpēt, un tas nav tik vienkārši. Tā kā ir jau, es te pat abrīnoju viens no, viņš Rīgas fotogrāfs tāds, Eriks Piternieks. Viņš arī braukā pa pasauli, viņš regulāri katru gadu kaut ko brauc ekskursijās, un viņš, principā, veda mājās no katras vietas nedaudz, bet ļoti labas fotogrāfijas. Un tieši it kā turpinājuma, ja viņš ir bijis, nu, teiksim, Nīderlande, un tad nākošā gadā viņš atbrauc uz Angliju, tad viņš atrod, ka tās Nīderlandes bildes, principā, ļoti sasaucas kopā ar Anglijas bildēm. Viņš ir, ka turpinā šo sēriju. Es tā īsti nevarēju. Vienmēr vajadzēja kaut kādu laiku, lai tā varētu atrast un saprast. Tā kā. Bet kas ir tas, ko jūs vēlaties, lai cilvēki no jūsu bildēm neiegūst, bet uz viņām skatoties, kādas emocijas, lai viņiem raisās? Vai skatreiz savādāk? Es nevēlos neko. Neko? Nē. Arī labi. Mans uzdevums ir, mēs jau katrs, ja mēs esam radoši cilvēki, tad principā mēs jau tikai paši pētam pasauli, savu mēģinam atrast savu vietu uz pasaules. Un tas ir tas galvenais. It kā tas liekas tā kaut kur baigi paraut uz augšu. Tāds ir, ja jau es tagad mēģināšu kaut ko iestāstīt tam cilvēkam, tas ir pareizi, tas nav pareizi. Nu, tas nav, es domāju, ka man jādod šī mans redzējums, un tad cilvēku, okay, patīk, brīnišķīgi aplaudē, nepatīk, ej garām un viss, un tā tas varbūt, jo tad jau, ja mēs sākam jau taisīt to, kas patīk, vai kaut ko zinām, ja tas jau, nu, tas viltīgi, kā es teicu, par to, ka, ko grib pasniegt tam cilvēkam, tad jau pēc kāda zinām laika man gribas, es labāk pasniegšu viņam tādu kaut ko ļoti patīk, kas labāk patīk, un tad es jau pazaudēšu to savu esi. Nu labi, tad es jautāšu savādāk, kas ir tas, ko jūs pats vēlaties no tām fotogrāfijām? Es domāju, ka man ir, viņam jābūt ir kaut kam no tā laika, kad es fotografēju. Kā es arī, man patīk, es diezgan bieži viņu citēju, Cartier Henri Bresson, un viņa teiktais, ka principā fotogrāfija rodas tajā mirklī, kas nospiež slēdzi. Tas ir tas pats turpinājums, ja mēs runājam par šo salonu vai uzstādījumu fotogrāfiju un šo žānru fotogrāfiju, jeb tagad sadzīves fotogrāfiju. Tā žānru fotogrāfija, tā ir tas, kas tas ir tad šis apstādinātais mirklis kaut kur. Un kur tas ir, kāds tas ir, šeit terismā, principā viss atbilst tikai tam. Ir jau svarīgi, ka mēs ejam, ja mēs skatāmies šeit, tad mēs redzam operātoru tur, un baloniņi ir, un viss ir forši, viss ir sakārtojis. Mēs neko te nevaram izmainīt, principā. Bet tikai mēs paņemam kameru rokā, tā mūs šis skatmeklētājs pats jau nosaka. Mēs esam tagad tie, kuriem ir jāsakārto tas attēlu laukums. Un tad es skatāju, vai to operātoru likt iekšā, vai nelikt iekšā, vai atstāt viņu malā kaut kur. Un tad es tagad izvēlos, tas ir tas, ko es saku, to es gribu teikt, lūk, operātoram es pusītē tikai, viņam vienos lielāk paroti. Es tagad smējos, bet tur tās puķītas gaļa jāliks iekšā. Tad, ja viņš visi iet kopā, tad tur ir arī tā bildi. Tas ir tas, ko vienmēr jau tu vien skaties un to redz, te varētu būt. Mēs to fonu it kā fiksējam, un tad biežam ir, kad tev jāgaida ir, kas te ienāks tajā vidē iekšā izpār. Ir tā, man ir bijis Kopenhāgenē, jo es gan pirmo reizi jau biju pirms, es biju aizsūtījis misijā, man bija jau militāris atbraucis tur, un tā bija laiks, un tieši pa Kopenhāgenē pirmā reize, muti vaļā, tas vaļā, viss ir brīnišķīgi.
Un esmu ticis to operas laukumā, un tur netāli ir tā Dāņa, Danske Banka, un viņam tad toreiz nu, stikla siena, zila stikla siena. Tā, tas viss, kas viss tur tikai neatspoguļojas iekšā tur. Un es domāju, un tur jau tā kaut kā sarkana tāda ugundzēšanas tie krāni tur zilas tāds tā. Nu, viss, kas ir soliņš, kaut kas tur tāds ir. Viss fons ir gatavs, tikai vajadzēt kaut ko dzīvi iekšā vajadzēt iekšā. Un es tagad stāvu un gaidu, tas laiks nav tik daudz, un jau nostāvēt nekas nav, nu, kā smagā mašīna atbrauc garām, tur nedēļ pa smagi ir, un tam līdzīgi, un es tā domāju, nu labi gan jau. Jā. Kā es nogāju, kas metrs 20, tad brauc, kā jūs ziniet, tad Dānija viss ar velosipēdiem, stūris augstās, bet tas brauc dāma, kurai ir liela sarkana tā burgalva, un mēlums tāds, tā kā, nu, tā kā, es nekā viņš sauc, tāds, tā kā plīvojoši, tā kā, nu, gara tāda, bet viņa plīvoja vēl kaut kur aiz velosipēdu. Kleitene, bet tā kā uzmetnes tā kā tāds. Apmetnes, jā. Jā, tāds apmetnes. Un viss sarkana cepura, viss ideāli. Tā nevar ko pirkst. Nē, es nevarēju tikai tāpēc. Šausas. Bet nu, tas ir tas, nekārši runājot par to, ko ir. Es saku, vidu, apkārt jau mums viss, kas ir, mums tikai ir tā. Tā acis jātrenē ir redzēt to, saskatīt to, kas ir tas interesantais, ko mēs varam salikt iekšā tajā attēlu laukumā, tā, lai tas būtu kompozicionāli sakārtots un stāstoši kaut ko. Un jums ir izdevies, jums ir kāda tāda bilde, kur jūs varētu teikt, jā, šeit šis ir tieši tas, ko es esmu gribējis, un tādu, ko jūs saukt par savu nezinu, labāko līdz šim darbu? Es negribētu... Tā man ir jācitē Vestons, viens no fotogrāfiem. Zināt, viņš saka, nav liela fotogrāfija un nav liela fotogrāfa. ka fotogrāfija ir tas, ka mēs to mirkli nofiksējam, un te ir tas, ka tad ir deicējušajā dokumentālajā fotogrāfijā. Kad mēs, un visi tie mirkļi ir labi. Kurš tad tur būs? Vai tas baļķis pa labu, vai tas baļķis pa kreisi, vai tas soliņš pa kreisi? Vai kurš tad būs labāks tagad? Nu, bet subjektīvais viedoklis jau mums katrs. Protams. Protams, nu, tas ir, tas viss jau veidojas no tā, ka kā tas ir taps, manuprāt, vairāk tas ir tā. Tad man jau, man ir tad lielākais, viņu vēlāk parādīt. Paskatīšos, kur te man bija Dānijas galā kaut kur. Es vienkārši pastaigājos pa, staigājām pa Londonu, un tad šī te, nu, viņa. Jā, tā kā tas ir vienkārši, es ieraudzīju, un tas bija viens kadrs, ko es tā tikai knapi paspēju pagriezties, no es redzēju vienkārši, ka tur ir. Jā. Tur ir, un tā ir tā veiksme. Tā vēl es varu runāt arī par, es braukāju no tiem viens no tiem pašlaika projektiem, ko es gribētu nobeigt tā tuvākā laikā, nu, teiksim, gadu laikā, un arī tā varbūt, ka nezinu, cik tas plašs vai iznāk var, poši, protams, ka vēlēšanās būtu to apkopot grāmatā. Ļoti interesanti tas mūsu ogars bibliobus. Jā. Un mēs ar viņu jau vairākas reizes braucis, man vesela sērija jau veidojas, un mēs viņu jau apkopot tādā. Un tad arī tur izkāpā ārā, es pat nezinu, vai es neatceros, kur es redzu, ir tās tā gaismi tāda, ka sienas viss atdod to, kas vajadzīgs, lai tā bija būtu iekšķi, mēs vēlāk apskatīsimies. Tur iekšā viss ir, un, bet it kā nav tas, nav atkal tas kaut kas, kas atdzīvinā to sastingušo tēlu. Vajag to sievieti ar to ritenu. Jā, un es tā kā, nu, domāju, nu, nobildēs jau vienalga, lai tas, kas ir, tas man paliek, nu, būs vai nebūs. Un tad uzreiz viens onka nāk, sunītis pie rokas, taisa tajā saules gaismā, tajā laukumā, kur man vajag iekšā. Nu, atkal tāda, nu, tāda veiksma, un uz to, bet, ja, tā ir, jo, principā, nu, tā pieredze jau veido kaut kādas nu, sakarības, kuras mēs meklējam apkārt un jāatrodam, tad tur ir tas. Un tā kā vai tas ir Latvijā, vai Ilga, man jau bieži vien saka, jābrauc tur bildēt. Es saku, nē, es tepat pogu pastāju, es dabūšu to pašu ko visu. Man arī šī ogra sērijā vien lielāk un lielāk un interesantāk kļūst, un es jau rādu laiku paliekam, tā kā. Un kas ir tie fotogrāfi, kas jūs ir visvairāk iedusmojuši vai kaut kādā veidā ietekmējuši jūsu darbību? Nu, noteikti, ka tas ir Egons Spurs ar to, ka ar tādu, nu,
ļoti pamācošu un draudzīgu attieksmi pret to jauno, kas ir gribējiet fotogrāfijā. Tas bija labi, kad man ir tādi draugi kā Inta Ruka, Andrejs Grants, protams, kas es kopā, ka viņus es redzu un jūtu. Es teicu par to, man patīk šis Kartjē Bresons, varbūt, ka viņš ir jau, kā saka, tagad nodeldēs diezgan daudz, bet man patīk tas viņa kā viņš teica, ka ir divi. Viena, kas izdomā fotogrāfijas, un otrs, kas fiksējuši momentu. Un es pie tā, kas man patīk fiksēt, es atrodu tur sevi. Vai viņa fotogrāfijas, protams, viņš ir labs, ir daudz, kas ir citi, bet es tā domāju, ka par tiem mūsējiem tad vairāk, kas man ir kaut kādu devuši, kaut kādu stimulu, kaut ko darīt. Fotoklubu, jā, mēģina. Mēs esam aktīvi un ir daudz cilvēku, kas grib nodarboties. Mūsu mērķis ir, ka mēs mēģinām ne tikai sanākt kopā no jādu, bet mēģinām arī lai varētu katrs mācīties kaut ko, lai būtu kaut kur, ko paņemt kaut kas. Tas klubs būtu tas, ko viņš atnāk, viņš varētu paņemt. Mums atnāk tur daži cilvēks. Jā, viņš domā katrā ziņā, ka viņš ir izcils ainā fotogrāfs, un viņš tur sabildēs ļoti daudz saulīt riet. Un tad sākam runāt, vai tas dievu darbiņš vien ir tas viss, ko tu varēji nofotogrāfēt, varbūt, kad mēģini pielikt kaut ko to savuklāt. Kas tad tev tajā saule lēktā vai rietā interesē, patīk vai nepatīk? Un tad cilvēks laiki sāk domāt, un tik tiešām, ja viņš atkārtojas jau, kad tā ir jau visiem daudzreiz redzētu fotogrāfiju, tad viņš saka, neko interesants nevar būt. Tāda mums ir tagad pilni internetu. Jā, mūsdienās jau īstenībā ir savādāk, tas viss nedaudz nekādi. Jā, es domāju, ka lūk, te jau pat ko to ir televīzija, viss jau tā jau tāpat fotogrāfija vien ir. Un cilvēki jau izglītība arī nāk, piemēram, nāk klāt. Un jau operators jau arī, viņš varētu paņemt kameras, domāju, un mierīgi varētu taisīt fotogrāfijas. Jā, jau viņš jau redz, viņš jau jūt to, kā tā kadra uzbūvē, kā tas attēls ir. Jā, uzbūvē, un kad viņš ir stabils, un kad viņš jūk laukā un nav. Tā kā, jā, mēs tajā klubiņā mēģinām. Arī meklēt jaunas. Ceļus, jaunas? Jaunas. Mēs katram ļaujam. Mēs esam it kā šīs radošā dokumenta, tā mūsu saka radošā dokumenta cietoksnes, esat ogra fotoklubs. Bet mēs ļaujam jebkurā izpausmē, jo tas cilvēks ir, ja viņš rāda labu darbu un radošu darbu, ja kaut kādā citā fotogrāfijas veidā, lūdzu, par ko ir runa, bet tikai, bet tas gala rezultāts būtu kaut kāds radošs produkts, nevis tikai tagad jau vienkārši aizēj, ārā no fotogrāfijas, kaut kādā ciekšā nospiešu datorā uz Photoshopu, jā, viss paliek zils, vajag skaisti, es mākslinieks, pie sienas un apakšā jau raksts fotomākslinieks, jau, tā kā, lai tas nebūtu, lai cilvēks varētu, tad mēs tiekamies ar citiem fotogrāfiem, braucam uz citiem klubiem, pašiem mums ir regulāri visādi konkursi un izstādes. Tā kā, un kā ir ar jauniešiem? Jaunieši arī nāk? Jaunieši, mēs gribētu vairāk. Ir, bet kaut kā atnāk un tad atkal pazūda. Saprotu, ka nav tik viegli, varbūt. Noteikti, jā. Jo tas varētu būt, ka ja viņš atnāk, viņš tur varēja nofotogrāfēt, ka viņš redz, kad citi nes pavisai savādāks darbs un nopietnāks, viņš sāk to saprast, viņš arī varbūt sāk no tā, kāpēc man tas vajadzīgs ir. Ir daudz, jā. Viņš pasaka, ka ko tad es tur tā, kāpēc man to jātais tās bildes ir un tam līdzīgi. Mēs esam pieņēmuši, ka mēs nenesam datorā, tas bildes nerādam, bet mēs esam dzīvi, jau sprintē ir un jāatnes, ka man tas vajadzīgs. Tad tā fotogrāfija ir īsta, tad viņa vienīgais sveiši, kad mēs varam tā īsti redzēt tā fotogrāfija un tā pēc tā principu turamies. Mēs arī tās spurdienas organizējam, šogad arī, tā kā oktobrī būs mums. Šis
lielais pasākums starptautisks jau, un, kur mēs arī mēģinām kā, nu, kaut ko vismaz parādīt saviem fotogrāfiem, arī citiem, kas nāk, ka, ka kaut ko interesanti šogad. Man patīk vispār tā tēma ir interesanti personīgais, personiskais dokumentālajā fotogrāfijā. Tā kā tur arī mēģinām pieaicināt citus no Latvijas fotogrāfus klāt. Un, un kā tad ir tajā fotogrāfijā? Vairāk veiksme vai vairāk ne tas smags darbs, bet kā ir, lai izdotos tā fotogrāfija? Vai puses pusi? Nu, veiksme, es domāju, ka veiksme ir reti. Reti? Reti, jā. Veiksme ir reti. Jo, nu, tā jau var likties, kad Lūk, es tur noķēru to vīra, to sarkano somu, tajā, tā, tā, tā ir veiksme varbūt, jā, jā bet te ir pārpa simt. Kas nav veiksme. Jā, jā, jo, jo es jau, tāpēc jau sākotnē arī, kad mēs sākam fotografēt, tad mums ir tas lielais nezināmais, kas tur tā kompozīcija pa kaut ko tur runā, baigi gudrās lietas, ja tu neesi mākslas, ko beidz, tad tu nemaz īsti nesaprot, ko tas nozīmē, un, un tālāk, tālāk savā attīstībā, ja tu gribi augt, tad tev ir, jā, ir kaut kādi jāmācās, un, un tas, tas smagais darbs, es domāju, ka, nu, negribu teikt, tas smags varbūt, ka, bet, ka tev visu laiku ir darbs, tev ir jās, es esmu izstaigājis, nu, es nezinu, nerunāju tev nemaz par fotoizstādēm, par, arī par citām kādreiz, kad strādāju, ka treneris brauc uz Maskavu, Ļeņingradu, toreiz, tas jau bija lielākais prieks, aiziet ar brīdi, aiziet uz Ermitāžu vai kaut kur citu un paskatīties, kā tas ir, un, un tas, tas viss saliekas kopā. Saliekas kopā, protams, ka tu nevar sekot, varbūt, aprobežot kaut, kā, kaut kādām tur stilām, bet jāskatās arī uz vispārējo, kas notiek. Un, un tāpēc, tad, ja viņš beigās rodas, tā sajūta jau tev kur galvai, kā es teicu, mēs es varu iet ārā, un, un, un es redzēšu, apstāšos, un jā, šī deties var taisīt bildi. Jā. Un tas ir tas, jā, tas jāveidās. Te tas, tas smagums ir un tas darbs noteikti. Es domāju, ka otra lieta ir, ja mēs runājam par varbūt par tādu popularitāti, bet es jau teicu, ka nav liela fotogrāfa, nav liela fotogrāfija. Tad ir, ja tu gribi tajā lauciņā ielikt iekšā, tad vienkārši ir jātais un jāsūta. Tagad šais dienās iespējas liels, jāsūta bildes uz dažādiem konkursiem, un protams, jāizvēlās ir tur, kur ir, tie konkursi ir, nu, tādi vērtīgi, ir jau daudz visādi, kādi. Bet, un tad citīgi jāsūta, jātais, jāstrādā, un tur neko nevar darīt. Un tad arī var tikt, kā saka, pie tāda, tajā plašākas fotogrāfijas vai kā mēs nosauksim tajā laukā iekšā. Jā. Tā lūk. Nu labi, paldies jums par sarunu, bija ļoti interesanti. Novēlu jums daudz strādāt, bet arī veiksmi bišķīt. Paldies.